lūgs parādīšu kaut ko vairāk par toaletēm un, un kas bija tā otra lielveikali. Tā mēs te braucām. Es lai psihoju, ka visi tie itāļi brauc tik šausmīgi lēni un es ātrā pa 30 īpaši nepārvietojamies. Kaut gan, man liekas, ka te ir 50. 50 jāreka zīme ir. Skati prās grandiozi, bet redziet, cik daudz mašīnas un visi grib papeldēties, visi grib pasēdēt pie ūdentiņu un mēs gribam to pašu. Tā izskatās. Nu un tagad raisiet jūriņā. Kaut kur ejam uz pludmalī. Gribēju parādīt kaktusus, kur ir sastādīti sētas caurumos. Vienkārši tā augi. Mums ģimenes beach days ar Lidl maisiņu uz pludmalī. El turisto have arrived. Oh man. Tas ir, tā ir nokāpšana šeit? Ja es pēc tam bišķiņ tā kā sūdzējos, vēl nebija pārliecināts, ka vajadzēja pirkt. Ai, mums droši vien mikrofonā nesūdu nedzirdēsiet, bet es varbūt to šaubījos par to, ka nopirkt tik dārgu tauruni. Bet nu, ja es ar viņu varu snorkelēt un filmēt video, bro, money well spent, nu vienkārši kolosās pasākums, tikai žau, ka šis uzņēmums absolūti tik negribēja sadarboties. Būtu viņam aizveidz vispār topčika video materiāli. Līdz palikšanas vietai atbraukt bija ļoti grūti. Jo te ir tikai trakākie serpentīni. Visu laiku tikai uz augšu zigzagā. Pirms kādā leņķina mašīna stāv. Kamerā neizstās tik traki to kā tās. Un izrādās mums ir jākārt. Tur. Tā. Uzkāpam iesmīgajām kāpnēm. Un te ir mūsu mājoklīts. Esam tādā ļoti... Es pat nezinu, kā nosaukt. Vecmodīgā. Mēs esam... O, kaķīts. Mēs esam principā pie robežas ar Franciju. Tālāk uz Itālijas laukos. Un šī vietiņa tāda forša. Draudzīgi itāļu suņi. Jā, jā, čau, čau. Forši man tie mazie busiņi ļoti patīk. Es kaut ko Itālijā vadātu, noteikti arī braucu tādu maz. Kur? Atvērtā šo? Studio apakš un studio augša. Tikai divi dzīvo prapienu beigu. Pasties, bet tur skatu. Skatiņš ar te ir. Vispār visi sludzināja laikam ir šeit. Nu jā, nu tāds tās mājas paliek. Jā, paiesim, pastīsimies, kas mums tur priekšā sagaida. Nu, pastīs, cik viņiem puķi saka, viņi baigi augu mīļi. Visur ir uz katra balkoniņa, katrā stūrītī būs kāds puķpodiņš. Viss būs apstādīts, sastādīts, sakopts. Nu, plus mīnus sakopts. Jā, ļoti skaista vietiņa, pilnīgi negaidīti. Ko es teicu par puķpodiem, puķēm un dziediem, jā. Tā, ejam uz bišķiņas turien, tur tas suns nepat aizskrēs turien, lai viņš mums nesako. Es laiku iet mums līdz. Trakie putni, vienkārši psihopāti. Posta italiāne. Un te mēs filmēsim, kā mēs braucam mašīnu šeit tā. Un aizbrauc. Un tad iezūmos. Un filmēs to vietiņu, ka arī mašīna brauc. Un tad pagriezīsies un turo.
sienācām krīpī zīmējumu poģītī. Jā, tas ir Dreamcatchers tavi. Tas ir, un tā ir spečula. Jā, kaut kas tik dīvēs. Tas ir Dreamcatchers, kas rada mūrgus vienkārši. Jā, spārniem. Viņš paņem labos sapnišu un rāda tev mūrgus. Jā.